Lai gan reformācija bija veikusi lielas pārmaiņas un progresu, reforma nebija pabeigta, un anglikāņu baznīcā bija saglabājušās dažas vecās formas, struktūras un ideoloģijas. 16. gadsimta sākumā bija daži puritāni, kas iestājās par lielākām pārmaiņām, taču viņi netika atzinīgi vērtēti. Atšķirības no oficiālās baznīcas nostājas nebija atļautas. Citas reliģiskās grupas nedrīkstēja tikties, un baznīcas apmeklējums bija obligāts. Puritāni cieta no vajāšanām, kas dažiem no viņiem lika pieņemt nostāju, ka viņiem ir jāpamet Anglija, jo tā vairs nebija piemērota dzīvošanai. Sākotnēji daži meklēja patvērumu Holandē, bet pēc tam vilināja izredzes sākt dzīvi no jauna Amerikā. Pirmais kuģis, kas 1620. gadā atstāja Angliju un devās uz Ameriku, bija Mayflower. Vēlme pēc reliģiskās brīvības bija tas, kas lika šiem pirmajiem svētceļniekiem drosmīgi pārvarēt vētraino jūru un nedrošo un bīstamo ceļojumu ceļā uz jauno pasauli, iestājot šeit Plymouth Rock. Šie pirmie puritāņi bija apvienojušies, dodot solījumu iet kopā visās lietās, kas viņiem kļuva zināmas vai tiks darītas zināmas. Viens no viņu mācītājiem, Džons Robinsons, slavens ar to, ka pamācīja viņiem sekot viņam tālāk par to, kā viņš pats sekoja Kristumu, un mudināja viņus meklēt jaunu gaismu arī savā reliģiskajā pieredzē. Šie pirmie svētceļnieki šeit nebija ieradušies labklājības dēļ, lai meklētu zeltu kalnos vai iegādātos milzīgus zemes gabalus. Viņi šeit ieradās, meklējot vietu, kur varētu pielūgt Dievu saskaņā ar savas sirdsapziņas, nevis zemes likumiem. Tomēr, kā jau tas bieži notiek, brīvību, ko mēs tik ļoti vēlamies sev, mēs tik ļoti nevēlamies dot citiem, kad atrodamies varas pozīcijā. Un, diemžēl, svētceļnieki to pašu kļūdu pieļāva arī kolonijā Massachusettsas līcī. Tikai baznīcas locekļi varēja ieņemt amatus civilajā pārvaldē. Tādējādi laicīgā vara bija baznīcas rokās, kas neizbēgami radīja gan vajāšanas, gan korupciju. Tieši šādā kontekstā Anglijas mācītājs Rodžers Viljams ieradās Amerikā un 1630. gadā piestāja Bostonā. Sākotnēji viņam tika piedāvāta baznīca, taču viņš no tās atteicās, pamatojoties uz to, ka tā bija nesadalīta baznīca. Pēc tam viņš kādu īsu laiku pavadīja šeit, Salemā, kādā baznīcā, un tiek uzskatīts, ka dzīvojis mājā aiz manis, bet viņa uzskata par karali un ko viņš par to rakstīja, sagādāja viņam nepatikšanas ar varas iestādēm. Apvainojas šķelmīgu uzskatu izplatīšanā. Viņš tika notiesāts par sacelšanos un ķecerību, un viņu lika izraidīt. Viņš aizbrauca 1636. gada janvārī, pirms viņu paspēja arestēt, un pa dziļu sniegu mēroja 55 jūdzes līdz Renhemai, Massachusettsas štatā, kur viņu 3 mēnešus uzņēma vietējā Wampanoag cilts. Pavasarī Rodžers Viljams kopā ar dažiem citiem devās uz Rāmfordu Rodailendā, kur nopirka zemi. Bet tad viņi devās vēl tālāk, nonākot šeit, kur viņš tikās ar Narragansetu cilts iedzīvotājiem un sarunāja no viņiem zemi. Ticēdami, ka viņus vadījusi Dieva providence, viņi nosauca koloniju par Providenci. Šeit tika likti pamati pirmajai mūsdienu valstī, kas atzina tiesības uz reliģisko brīvību. Šī mazā kolonija kļuva par patvērumu vajātajiem, un tā tika uzcelta uz baznīcas un valsts nošķiršanas stūrakmens. Šī bija pirmā reize, kad Jēzus mācītie principi, kad viņš teica, ka ķeizaram jādod ķeizaram, kas ķeizaram pieder, un dievam, kas dievam pieder, tika iedzīvināti vietējās valdības likumos. Taču patiesība reti, kad nāk bez maksas, un Rodžers Viljams un viņa līdzgaitnieki šīs kolonijas pastāvēšanas sākumā daudz ko upurēja. Viņus nenovērtēja apkārtējie, taču viņus mīlēja vietējās pamatiedzīvotāju ciltis, jo viņi iestājās par viņu mieru, vienlaikus cīnoties par savu neatkarību. Rodailenda bija celmlauze šajos agrīnajos gados, un citi vēlāk kopēja šos baznīcas un valsts nodalīšanas principus.
Šīs idejas attīstījās un nostiprinājās cilvēku apziņā, līdz dibinātāji tās ierakstīja neatkarības deklarācijā, sakot, ka visi cilvēki ir radīti vienlīdzīgi un ka radītājs ir apveltījis viņus ar noteiktām neatņemamām tiesībām, kas nāk no Dieva un ko neviens cits nedrīkst mums atņemt vai ierobežot. Viena no šīm tiesībām ir brīvība, un dibinātāji to ierakstīs konstitūcijā, sakot, ka nekad nedrīkst pieprasīt reliģisku pārbaudi kā kvalifikāciju jebkuram valsts amatam vai uzticībai Amerikas Savienotajās valstīs un ka Kongress nedrīkst izdot likumu, kas attiecas uz reliģijas nodibināšanu vai aizliedz tās brīvu praktizēšanu. Lai mēs cīnāmies, lai saglabātu šos principus un brīvības, vai arī tos iedibinātu, atkarībā no tā, kur mēs dzīvojam. Šie pirmie pionieri no pieredzes skaidri saprata principu, ka, ja reliģija ir laba, tā par sevi parūpēsies pati, ka tai nav nepieciešams civilās valdības atbalsts un ka abām vienībām ir jāpaliek nodalītām. Šis princips vairāk nekā jebkas cits ir tas, kas padarīja Ameriku varenu un atšķirīgu no citām tautām. Vēl viens Rodžera Viljamsa un pirms viņa Džona Robertsona vadmotīvs bija tas, ka patiesība ir progresīva, taču diemžēl viņu pēcteči to bija pazaudējuši no redzesloka, un Amerikas protestantu baznīcas, līdzīgi kā Eiropā, nespēja virzīties uz priekšu reformu darbā, kamēr sabiedrības ietvars bija izveidots un pastāvēja, baznīcās bija nepieciešama atzimšana. Lai mēs nemitīgi meklējam Dievu, gluži kā slāpju pārņemts cilvēks meklē ūdeni. Un lai mēs atceramies, ka patiesība ir progresīva, un progresīvs ir arī Dieva ceļš, kas mūs vada. Personīgā līmenī.